kosmētikas piedāvā jaunākās paaudzes vaksācijas līdzekļus, tādus kā viena no populārākajiem zīmoliem pasaulē – depilīnu. Tātad šis zīmols, protams, ir attaisnojis sevi kā kvalitātes cienīgs produkts jau vairāk kā 20 gadus pasaulē. Tātad mēs piedāvājam profesionāļiem produkciju iegādāties šeit un arī mācīties gribētājiem. Mums ir vaksācijas akadēmija no Depiliv, un tātad mums ir arī starptautiski treneri, kas māca gan vaksāciju, gan šobrīd ļoti populāru epilācijas tātad, procedūru kā cukura epilācija. To arī pie mums var apgūt. Tātad arī viens no jaunākajiem polimēru vaskiem skins arī pie mums tiek apmācības veiktas un var iegādāties. Mūsu produkciju tātad ir paredzēta ne tikai profesionāļiem un mācīties gribētājiem, bet arī klientiem, kuri mājās vēlas turpināt kopt savu skaistumu. Tātad mēs piedāvājam arī pasaulē populāro zīmola sejas un ķermeņa kosmētika Anesī, kas arī jau savu popularitāti un kvalitāti ir pierādījusi vairāk kā 20 gadu garumā. Tātad šo visu var iegādāties pie mums veikalā, Prokosmētikas telpās, Čaka ielā 128, un mācības arī šeit pat notiek uz vietas. Pādarbas salons piedeva plašu rituālu klāstu. Populārākie no rituāliem mums ir gardas, šokolādes spa rituāls, karsto akmeņu rituāls, brūkliņu un visādu veidu rituāli. Apmēram ir 25 veidi. Gribam izcelt procedūru rituālu Lomi Lomi. Tas rituāls ir nācis no Havajiem un jūs varat iejusties Havaju salās, sajust to siltumu un smaržu. Mums arī ir ļoti pieprasīts kosmētiskais kabinets, kur strādā profesionālās kosmētikas, piedāvā visādu veidu sejas procedūras, gan arī ķermeņa procedūras. Salons Spa Debes piedāvā manuālu ausu cardūršanu sistēmu Stadex. Tā sistēma ir inovācija pasaules tirgu, jo viņa ir bez trokšņa. Un tieši piemērota bērniem, jo viņi gandrīz nejūt kādas sāpes. Aicinām apmeklēt mūsu Spa Debes salonu, kurš atrodas Čaka iela 128. Mums ir bezmaksas autostāvvieta, ļoti ērta atrašanās vieta. Esat laipni gaidīti pie mums ciemos.